Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā ir Baltijā modernākās laboratorijas studentu praktisko iemaņu pilnveidei un attīstīšanai. Tas ir viens no aspektiem, kāpēc topošie studenti izvēlas profesionālā bakalaura studiju programmu Mehatronika. Programmas Mehatronika studentiem ir iespēja iziet praksi vadošajos uzņēmumos Latvijā un ārzemēs, kā arī piedalīties robotikas sacensībās un radīt inovatīvus produktus. Inženieris Antons Pacējs uzsver, ka viņa izvēlētā profesija ir perspektīva, pieprasīta darba tirgu gan Latvijā, gan ārvalstīs. Šī profesija dod jums iespēju izzināt pasauli, inovācijas, tehnoloģijas. Mums ir zināšanu ekonomika, jūs varat pelnīt uz savām zināšanām. Studiju laikā manu ideju atbalstīja Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Ir forši strādāt šeit, man tas patīk un es arī iesaku jums izvēlēties savu ceļu Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā. RTA ir ļoti attīstīta mehatronikas joma. Šeit ir ne tikai teorija, bet arī ļoti daudz praktiskā pielietojuma. Šeit tiek pielietotas teorētiskās zināšanas praksē. Ritvaram Revaldam mehatronika ir ne tikai darbs, bet arī aizraušanās. Mehatronikas profesijā man ir pievilka tas, ka tā ir ļoti daudzpusīga. Tur ir sākot ar programmēšanas pamatiem, robotikām, metāla apstrādēm, dažādām automatizācijām, kas ir samērā interesanti. Lielākais gandarījums strādāt Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā, mācot studentus, ir tā attieksme no studentiem. Ja tu redzi deksmi no studenta, tad tev ir pašam prieks pasniegt šos priekšmetus.